Pat 400 piena lopkopības saimniecības aizvadītajā gadā pārtrauca darbību. Janvārī piedzīvotais svaiga piena iepirkuma cenu kritums, kas turpinās arī februārī, liek šo smago lēmumu pieņemt ar vien vairākām saimniecībām. Arī šodien simtiem lopiņu pamat kādu fermu, daļa nonāk kautuvē, daļa tiek pārdota uz Poliju, kas ir aktīvākā piena govju uzpircēja Latvijā. Stāstu turpina Iveta komisāra Gorodņiči no Zemgales reģionālās televīzijas. Šī ir viena no gotiņām, kura devusi labu pienu, bet rit pēdējās dienas drīz uz kautuvi. Šis laiks ir principā negulētu nakšu laiks, un tas ir nu, sajūta, ka tavs mūža nu, ieguldījums šajā nozarē, šajās fermās vienkārši tiek pārvilkts krusts. Saimniecībā vēl pirms kāda laika bija 850 slaucamās govis. Tagad pieņemts sāpīgs lēmums, uz kautuvi un pārdošanu ārpus Latvijas tiks vestas 350 piena govis, kuras saimnieks atvadoties mīļojīgi dienas ir pārāk sāpīgi. Šonedēļ es esmu aizvedis jau 60 govis uz kautuvi, un rītā jau sāk pirmās govis pārdoties jau projām. Šī saimniecība bija viena no straujāk augošajām, kas nodarbojās ar graudkopību un lopkopību, investējot vairākus miljonus eiro. Piena cenas krituma dēļ pieņemts lēmums, lai izdzīvotu un nomaksātu kredītus, govis tiek vestas uz lopkautuvi vai arī pārdotas. Saimniecībai cenu kritums mēnesī sasniedza teju 90 tūkstošus eiro lielus zaudējumus. Situācija nav normāla, atzīst saimnieks. Neskatoties uz ļoti lieliem ieguldījumiem piena nozarē, ir ļoti dīvaina situācija, kad graudu pelna vairāk un vieglāk samaksāt kredītus ir audzējot graudus par to pašu fermu, nekā ražot pienu. Tikmēr Zemkopības ministrija esošo piena iepirkuma cenu kritumu vēl par krīzi atsakās dēvēt, un arī likvidācijas procesus uzsākušo saimniecības skaita pieaugumu nevērtē kā satraucošu un piena nozari apdraudošu. Tas nav nekas ārkārtējs, jo katru gadu, skatoties piena saimniecību attīstības statistiku, mēs redzam, ka katru gadu no piena saimniecības nozares aiziet apmēram 1000 līdz 2000 saimniecībām, kas nav saistīts ar piena cenu, ne ar kādām piena cenas svārstībām. Es domāju, patērētājiem un Latvijas sabiedrībai varētu teikt, ka nu, tas nav nevajadzētu satraukties par to, kad mums nebūs savas Latvijā ražotais piens, ko zert. Tikmēr piena govju turētāji ir citās domās. Viņi lēš, ka visa nozare iespējams tuvojas savu beigu sākumam. Par to liecina arī kautuvju pieaugošā noslodze. Pieļauju, ka pavisam drīz būs novērojams pieplūdums uz kautuvēm, cēsakļus kombinātu un arī citām kautuvēm Latvijā, jo šobrīd piena lauksaimnieki ir uz izdzīvošanas robežas. Saimnieki ir tiešām lielā panikā. Masveidā tiek izsaucis govs, kautuvēs ir rindas. Manuprāt, ja nepalīdzēs valsts, tad pusgadā tiešām puses no saimniecībām arī aizies dabīgā veidā projām. Tas ir ar bankrotu, ar pārstruktūrizēšos kā nu kurš. Zemkopības ministrija norāda, ka šajās dienās nosūtīta vēstule Eiropas lauksaimniecības komisāram, kurā skaidrots situācijas nopietnību Latvijas piena nozarē un arī lūgts atbalsts, gaidāms esot arī ziņojums valdībā. Bažas par savu nākotni un arī skumjās par savu govju dzīvi par protesta akcijām domā daudz piensaimnieku Latvijā. Tikmēr vairāku simtu Gierkena saimniecības gotiņu liktenis jau ir izlemts. Iveta komisāra Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.